Esiet sveicināti RTV skatītāji, ir 9 vakarā un tas nozīmē, ka ir laiks Latvijas ziņām un turpmākajā pusstundā par šādiem notikumiem Latvijas reģionos. Lai Liepājas ostā varētu uzņemt kuģus ar maksimāli pieļaujamo kravas daudzumu atbilstoši to iegrimei, šobrīd notiek ostas kuģu ceļu padziļināšanas darbi. Vairākus kilometrus biezais ledus slānis savulaik to cieši saprasēja. Ledus izkusa, bet grunts joprojām ir ļoti cieši saspiesta, tāpēc to izlaust ir sarežģīti. Balvu novadā vecāki ar novada vadību diskutē par tilžas mācību iestāžu turpmāko likteni. Ražotnes tādas nekādas nav. Tā internetskolota pazūt, ko tālāk, kādas perspektīvas. Mēs par bērniem, teiksim, nevaram runāt vairāk, varbūt 20-30% vienkārši spiesti būs aizbraukt kaut kur, varbūt ārzemēs, kurš varēs. Jākapils skolās. Lai arī skolēniem ir iespēja izvēlēties, ko ēst pusdienās, daļa pārtikas tik un tā netiek apēsta, un to nākas izmest atkritumos. Saim šodien akceptēja Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas izstrādāto lēmumu par administratīvi teritoriālās reformas turpināšanu. Saskaņā ar lēmuma projektu jaunās teritoriālās reformas mērķis ir līdz 2021. Gadam izveidot ekonomiski attīstīties spējīgas administratīvās teritorijas ar vietējām pašvaldībām. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce skaidroja, ka ir izstrādāts plāns reformas turpmākai virzībai. 14. Maijā ministru kabinetā tiks izskatīts informatīvais ziņojums par sabiedriskai apspriešanai izvirzāmo administratīvo teritoriālā iedalījuma modeli. Pēc tam līdz 31. Augustam ministrija vēlas veikt konsultācijas ar visām 119 pašvaldībām un sabiedrību par jaunās reformas modeli. Pārmetot vietējai pašvaldībai nepietiekamu sabiedrības iesaisti lēmumu pieņemšanā, iedzīvotāju grupa sākusi parakstu vākšanu pret vēja elektrostaciju parka būvniecību Jelgavas novadā. Tā aģentūru Leta informējas viens no parakstu vākšanas iniciatoriem. Novada iedzīvotāji izpētījuši, ka šī gada 27. Februārī sabiedriskajā apspriešanā izsludinātajos teritorijas plānošanas dokumentos jau ir iekļauta norma, kas paredz vēja parka būvniecību uz lauksaimniecības zemes. Iedzīvotāji nolēmuši vērsties arī Jelgavas novada pašvaldībā, lai rastu atbildes uz jautājumiem par iespējamo vēja parku būvniecību un iesaisti teritorijas plānošanas un attīstības jautājumos. Jau vēstīts, ka uzņēmums Sijā Eolus tuvāko 4 gadu laikā Dobeles un Tukma novados par aptuveni 250 miljoniem eiro plāno būvēt Latvijā lielāko vēja elektrostaciju parku, uzstādot 51 vēja turbīnu un iecere izsaukusi pretestību vietējo iedzīvotāju vidū. Vēlāk uzņēmums paziņojas par iespēju izskatīt šādu ieceri arī Jelgavas novada Elējas pagastā. Kopš šī gada janvāra vidus Liepājā nepārtrauktā darba režīmā notiek ostas kuģu ceļu padziļināšanas darbi. Lai par 2 metriem palielinātu pašreizējo 12,5 metru dziļumu un lai ostā varētu uzņemt kuģus ar maksimāli pieļaujamo kravas daudzumu, atbilstoši to iegrimei. Darbus veic viens no lielākajiem akvatorijas padziļināšanas uzņēmumiem pasaulē – kompānija no Beļģijas, kas iepirkuma procedūrā iesniedza vislētāko piedāvājumu. Līguma summa ir 24,5 miljonu eiro bez PVN un turpina kolēģi no Liepājas. Lūk ar šādu 30 tonnas smagu zemes frēzi šobrīd tiek uzlausta mālainā un akmeņainā grunts Liepājas ostas akvatorijā. Pēc tam tā tiek iesūknēta baržās, kas savākto zemi aizved un izber jūrā pretī pilsētas attīrīšanas iekārtām 10 km no krasta. Padziļinot kuģu ceļus, kopumā plānots izsmelt 3 miljonus kubikmetru grunts un nu jau izrakta puse no šī apjoma. Lai gan darbi ir traiti, to veicēji neslēpi, ka šis projekts viņiem ir izaicinājums. Šeit grunts stāv kopš ledus laikmeta. Vairākus kilometrus biezais ledus slānis savulaik to cieši saprasēja. Ledus izkusa, bet grunts joprojām ir ļoti cieši saspiesta, tāpēc to izlaust ir sarežģīti. Ostas padziļināšanas darbi ir tikai daļa no Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstītā projekta Liepājas ostas ūdens infrastruktūras uzlabošana. Vēl šogad plānots pārbūvēt un nostiprināt ostas vārtus, atjaunot vairākus molus un iekšējā reidā izbūvēt jaunu kuģu iekraušanas vietu. Līdz šim ostas nepietiekamā dziļuma dēļ daļu kravas nācās pārkraut izbraucot atklātā jūrā no kuģa uz kuģi, kas stipra vēja laikā nav droši.
Tas ir vairākus gadus darīts, bet nu, skaidrs, ka jānodrošina, lai šo operāciju varētu veikt ostas iekšienē drošos apstākļos. Tāpēc arī šobrīd tiek padziļināts pienākošais kanāls līdz 14,5 metriem un ostas iekšpusē tas būs 14 metri un tiks izbūvēta arī tāda koplietošanas stāvošanās vieta, kur varēs drošos apstākļos aizsardzībā no vēja, no viļņiem šo te kuģi piekraut līdz šeit pilnai iegrimē. Pagājušā gadā Liepājas osta sasniedz lielāko krāvu apgrozījumu tās vēsturē 7,54 miljonus tonnu, un Liepājas speciālās ekonomiskās zonas pārvalde prognozē, ka šogad šis apjoms nebūs mazāks. Nozīmīga loma te būs arī faktam, ka ostas padziļināšanas darbus plānots pabeigt jau vasaras vidū. Tātad pirms Liepājas osta, kas sev pozicionē kā lielāko graudu ostu Baltijā, sāks uzņemt pirmās lauksaimniecības produkcijas kravas. Ines Ķester, Elvis Puķevits, TV Kurze. Vakardienas piketā, kurā piedalījās aptuveni 2000 pedagogu pieprasot iepriekš apstiprinātā darba samaksas pieauguma grafika izpildi, bija arī skolotāji no Ventspils. Šodien viņi ir atgriezušies darba ritmā un viena no skolotājām ar Kurzemes televīzijas kolēģiem dalījās arī pārdomās par piedzīvoto galvaspilsētā un par to skatieties turpinājumā. Vakar Rīgā pie Saimes nama ēkas vairāk nekā 2000 skolotāju piketēja par algu palielināšanu. Protesta akciju organizēja Latvijas izglītības un zinātnes darbinieka arotbiedrība. No visas Latvijas piedalījās pedagogi gan no skolām, gan bērnu dārziem. No galvaspilsētas atgriezušies arī skolotāji no Ventspils, kur vairāk paši pastāstīs par protesta iespaidiem un kādas ir prasības, ko viņi izvirz valdībai. Manā skatījumā tas ir labs pirmais solis – vispār mobilizēties. Un tas ir tas, kas varbūt ir uzskatāms par pozitīvu rīcību. Vismaz parādīt gatavību tam, ka mēs ar kādām lietām neesam apmierināti un kad mums ir savas vajadzības, savas gaidas. Tiemžēl pedagogu rindās pagaidām nav vienotības un kopīgas nākotnes stratēģijas, kāds ir gatavs cīnīties par savu taisnību. Savukārt ir tādi, kuri tajā visā nevēlas piedalīties vai baidās izteikt savu viedokli skaļi, ka nākotnē darbs netiek zaudēts pavisam. Varbūt lozungos tur bija redzama vienotība, bet darbībā nē, jo ja viņi būtu vienoti, tad tur noteikti būtu krietni vien daudz vairāk ļaužu un noteikti gala beigās nebūtu gaisā palaisti baloni. Tas, ko mēs saņēmām atbildē, skolotājiem nevajadzēja būt apmierinātiem ar to rezultātu. Es nedomāju, ka bija panākts dialogs, jo tad, kad ir kāda problēma, vispirms cilvēkiem ir jāsarunājās. Es domāju, ka šeit sarunas nebija. Pirmais solis ir veikts, pikets ir noticis, bet viens ir skaidrs, ka šoreiz dialogu veidot nav izdevies. Skolotāji nevēlas samierināties ar valdības solījumiem vien, viņi vēlas, lai darbs un pašadev tiek novērtēta un cienīta, turklāt, lai padarītajam būtu arī attiecīgs atalgojums. Es domāju, ka tajā situācijā arī nekad un nemūžam nekas nemainīsies, kamēr arī skolotājs neparādīs sevi kā personību nobriedušu un kamēr viņi neapvienosies idejā, kamēr skolotājs pats neiemācīsies cienīt savu profesiju un sevi kā cilvēku, tikmēr viņš arī nevar gaidīt, ka sabiedrība vai ministru kabinets viņu sāks cienīt. Pedagogi vēlas, lai frāzi "bērni ir mūsu nākotne" valsts vadītāji uztvert ne tikai kā skaistus vārdus, bet gan kā realitāti, ar kur būtu jārēķinās. Kā saka, ko sēsi, to pļausi. Balvu novada Tilžas internāta pamatskolē šis ir pēdējais mācību gads. Novada pašvaldības vadība vairākkārt ir vērsusies pie valdības ar lūgumu saglabāt mācību iestādi, taču finansiālais atbalsts no valsts netika gūts. Lai informētu vecākus, kuru bērni apmeklē Tilžas mācību iestādes par to turpmāko likteni, novada vadības pārstāvi organizēja sanāksmi. To apmeklēja arī Latgales reģionālās televīzijas kolēģi.
Tilžas kultūras namā ir sanākuši te visi Tilžas iedzīvotāji. Lielākoties tie ir vecāki, kuru bērni apmeklē vietējās izglītības iestādes. Balvu novada vadības rīkotas sanāksmes mērķis informēt vecākus par jautājumiem saistītiem ar Tilžas internātu pamatskolas likvidēšanu un pārējo šeit esošu izglītības iestāžu likteņiem, lai kopīgiem spēkiem rast risinājumu, kā turpmāk nodrošināt apmācību procesu Tilžā. Tad vai vecāki visi? Tie, kuri šobrīd savus bērnus ir izvēlējušies, ka viņa izglītība iegūst Tilžas internātskolā, to izteiks arī tādu vēlmi turpināt mācības tieši šajā skolā. Mums kā pašvaldībai šīs iespējas ir jānodrošina. Bet ja bērnu vecāki izvēlēsies citas skolas, mēs diemžēl nevarēsim neko ietekmēt. Pēdējo gadu laikā Tilžas izglītības iestāžu infrastruktūras sakārtošanā tika ieguldīti ievērojami līdzekļi, lai lietderīgi izmantotu esošās ēkas un telpas, pašlaik ir izveidoti divi iespējami varianti. Viens no tiem paredz vienas izglītības iestādes izveidošanu, tā varētu būt izvietota divās ēkās. Savukārt otrajā variantā vidusskola būtu izvietota trijās ēkās. Abi varianti paredz internāta un bērnu patversmes abeļzietas saglabāšanu un apmācību nodrošināšanu no tagadējiem internāta audzēkniem speciāli paredzētajās programmās. Šeit paliktu tie bērni, kuri ir programmā šobrīd gan pamatskolas posmā, gan arī praktiski Tilžas internātskolas bērni ar prioritāti tikai tie, kas ir balvu novada bērni. Tiek pieļauts, ka turpmāk Tilžas bērnu dārs varētu pārvietoties uz internātskolas telpām. Vecāku vairākums neatbalsta šo ieceri, jo piedāvātas internāta pirmajā stāvā esošās telpas nav piemērotas bērnu grupiņām. Vienai no māmiņām, kuras bērnam ir autisms, pārcelšanas jautājums ir īpaši sāpīgs, jo krasa vides maiņa var ietekmēt viņas bērna veselību. Ja man nāksies riskēt ar viņa veselību, tad šeit jums būs vēl viens bezdarbnieks, kad būšu es, jo man nāksies viņu ņemt savā aprūpē. Vai arī vispār pat pārcelties uz citu novadu, taču es vēlos palikt šeit. Iedzīvotāju bažas saistās arī ar to, ka vairāki pedagogi zaudēs darbu. To vidū ir arī tie, kas ir vienīgie ģimenes apgādātāji. Tas savukārt sekmēs cilvēku prombraukšanu, faktiski lemjot Tilžu izmiršanai. Ražotnes tādas nekādas nav, tā internetskola to pasūt, ko tālāk? Kādas perspektīvas? Mēs par bērniem, teiksim, nevaram runāt vairāk. Varbūt 20-30% vienkārši spiesti būs aizbraukt kaut kur, nezinu, varbūt ārzemēs, kurš varēs. Mūsu iedzīvotājs skaits, paskatoties saulē, tas tādās neizskatās. Vismaz sarocis uz 30-40%. Cik saimā deputātu, kas 100 sēdējuši, tas ir. Kāpēc? Lai samazināt tās ar skolas. Lai samazināt. Kā tā arī sapratīs? Un tad nepiešķirks tādus atbalstus. Bet vajadzētu paredzēt skolotiem sociālās garantijas, par to arī jācīnās. Perspektīvā pastāv šaubas arī par to, vai Tilžas vidusskola spēs saglabāt vidusskolas statusu, jo nākamajā mācību gadā skolas klasēs netiks sasniegts nepieciešamais bērnu skaits. Pagaidām situācijas risinājums nav rasts, taču dialogs ir uzsākts, un kā nākamo soli novada pašvaldības vadība redz vecāku anketēšanu, lai noskaidrotu viņu viedokļus un plānus attiecība uz turpmāko bērnu izglītošanu. Svetlana Dudarenka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Ziņu turpinājumā skatieties vēl par šādiem notikumiem. Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas inovāciju centrā Sales Labs aizvadīta kulinārijas darbnīca kopā ar Eiropas brīvprātīgajiem. Idejas mums ir nepārtraukti. Mums to ideju varbūt ir vairāk nekā kapacitātes to īstenot, bet patiesībā jā, mēs esam domājuši arī par dažādām šīm aktivitātēm, kas ir saistītas ar šī te kulinārijas mantojuma izpēti. Noslēgumam tuvojas koncerta zāles būvniecība un līdz ar to arī ērģeļu uzstādīšana Ventspilī. Jēkabpils pilsētas skolā šis ir pirmais mācību gads, kad brīvpusdienu saņēmējiem, kuru ēdināšanu apmaksā pašvaldība, tiek nodrošināta ēdienu izvēle. Jaunā sistēma ieviesta, lai cīnītos ar problēmu, kas novērota daudzviet Latvijā, ka daudzi pusdienu šķīvi netiek iztukšoti. Vai jaunā ēdināšanas koncepcija uzlabojas situāciju Jēkabpilī, to skaidroja Vidusdaugavas televīzija.
Jēkabpils pilsētas pašvaldība apmaksā pusdienas 5. līdz 9. klašu skolēniem un šim mērķim budžetā paredzēts vairāk nekā 321 tūkstotis eiro. Lai līdzekļi tiktu izlietoti liederīgi, pašvaldība jau pagājušajā mācību gadā sāka izstrādāt jaunu ēdināšanas koncepciju, kas stājās spēkā pērn septembrī. Tagad 5. līdz 9. klašu audzēkņiem tiek piedāvāti divi komplekso pusdienu varianti. Pašvaldībā uzsver, ka situācija ir uzlabojusies, tomēr joprojām piecās pilsētas izglītības iestādēs ikdienu netiek apēsti aptuveni 5% ēdiena. Tie ir apmēram 30 kg pārtikas, kas ikdienu nonāk atkritumos. Lielie bērni vispār labprāt ēd. Es neteikšu, ka slikt ēd. Ja? Sliktāk ēd pirmklasnieki. Ka no bērnu dārzaņa, kam ir pierast pie skolas ēdiena. Tāpat daudz, kas atkarīgs no tā, kādu ēdienu bērni pieraduši ēst mājās un kas viņiem garšo. 1. līdz 4. klašu audzēkņiem, kuriem pusdienas apmaksā valsts, ir viens komplekso pusdienu variants. Pēc ēšanas uz paplātēm tiek atstāti daudzi neiztukšoti šķīvji. Man pusdienās garšo kotletes ar rīsu un dažādas zupas. Kas tev parasti negaršo? Kartupeļi. Tāpēc šodien neapēdi visu. Jā. Arī vecāko klašu skolēniem gadās neiztukšot šķīvjus, lai gan viņi apzinās, ka brīvpusdienas tā ir iespēja paēst bez maksas. Skolā pusdienas es ēdu bieži. Mēģinu apēst vienmēr, bet nu, reti, kad apēdu pistamiņu. Es neiztukšošu šķīvju vienmēr. Daži klases biedri arī iet uz tuvējām kafejnīcām vai ātrās ēdināšanas iestādēm. Nu, es pats ar kādu mēnesī reizi aizēju kaut kur citur paēst tā pārmaiņas pēc, bet pārsvarā es izmantoju skolas dotās brīvpusdienas. Ēdienkartes tiek mainītas, ja izglītojumie regulāri atstāja daudz neapēst ēdiena vai pat nepagaršo to. Tomēr pašvaldībā uzsver, ka izdabāt visiem nekad nevarēs un ka panākt to, lai atkritumos nenonāktu nekas, nav iespējams. No kopējā sagatavotā pārtikas daudzuma tie ir aptuveni 5%, kas, manuprāt, ir ļoti labs rādītājs. Jāpiebilst, ka ikdienu ir aptuveni 10 līdz 15% skolēnu, kuri vispār neapmeklē skolas ēdnīcu, bet šis skolēnu skaits tiek ik rītu apzināts un ēdinātājiem tiek ziņots par to, cik skolēnu ieradīsies pusdienās. Tādējādi tiek pagatavots attiecīgs daudzums ēdiena. Sandra Paegļkalne, Aigars Dambrants, Vidusdaugavas televīzija. Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas inovāciju centrā Sales Labs telpās aizvadītas Europe Direct Austrumlatgalē informācijas centra organizētās kulinārijas meistarklases. Tās vadīja un ar savām tradicionālajām receptēm dalījās programmas Erasmus Plus brīvprātīgie jaunieši, kuri dalījās arī iespaidos paredzēto un piedzīvoto Latvijā. Visā Latvijā darbojas 7 Europe Direct informācijas centri, kuru mērķis ir ne tikai sniegt bezmaksas informāciju iedzīvotājiem par Eiropas Savienības darbības jomām, bet arī veicināt sabiedrības iesaistīšanos Eiropas Savienības piedāvātajās aktivitātēs un projektos. Mēs rīkojam pasākumus un pasākumi ir ļoti labi apmeklēti, ja mēs uztaustām to īsto tēmu, kas cilvēks visvairāk interesē. Piemēram, šobrīd mums tikko notika seminārs par Brexitu, tā kā daudziem Latvijas iedzīvotājiem dzīvo ārzemēs. Šī ir ļoti aktuāla tēma. Tāpat vasarā bija ļoti labi apmeklēts seminārs par bērnu tiesībām, par bērnu izvešanu, kā to nepieļaut un kā to visu darīt. Ja mēs atrodam īsto tēmu, tad šis seminārs, šis pasākums ir labi apmeklēts. Tāpat pasākumu organizatori uzsver, kā lai veicinātu iedzīvotāju interesi par Eiropas Savienību, ir jāiesaist iedzīvotāji praktiskās aktivitātēs, tādā veidā izmantot priekšrocības, ko sniedz Eiropas Savienība savam reģionam. Viena no šādām aktivitātēm ir kulinārijas darbnīca gatavo veselīgi un garšīgi kopā ar Erasmus Plus brīvprātīgajiem. Šodien mēs gatavosim nacionālo ēdienu bešbarmaku, tā kā es atbraucu no Krievijas, no Baškīrijas galvaspilsētas Ufas. Tā man ir ļoti interesanta pieredze. Nokļuvu šeit caur programmu Erasmus Plus. Es strādāju kā brīvprātīgā, pasniedzu baleta nodarbības bērniem. Man ļoti patīk mans darbs. Te es atrodos kopš 2. novembra, atbraucu uz gadu, jau gandrīz 4 mēneši. Godīgi sakot, man te ļoti patīk jūtos kā mājās. Mīlu savu darbu un man patīk tas, ka šeit es atrodu daudz jauna. Man ir daudz pieredzes, es komunicēju ar jauniem cilvēkiem, te ir ļoti daudz brīvprātīgo, neparasti projekti. Mēs varam ceļot, gatavot, stāstīt par savu kultūru, par savu virtuvi, par savu dzīvi. Tas ir ļoti lieliski. Francija ir kulinārijas valsts, tāpēc mēs gatavosim dažādus franču nacionālos ēdienus.
Priekš manis Erasmus Plus programma ir lieliska. Es varu iemācīties jaunas lietas, satikt daudz jaunu cilvēku. Es iesaku šo programmu ikvienam, jo tā veicina pašpārliecinātību un atļauj labāk sevi izprast un iepazīt dažādas valstis un kultūras. Rēzeknes Tehnoloģiju akadēmijas sēles labas telpas netika izvēlētas nejauši. Tieši šī telpa ar Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu no novecojušas ķīmijas laboratorijas pārtapa par pārdošanas un pārtikas produktu pārstrādes laboratoriju. Idejas mums ir nepārtraukti. Mums to ideju varbūt ir vairāk nekā kapacitātes to īstenot, bet patiesībā jā, mēs esam domājuši arī par dažādām šīm aktivitātēm, kas ir saistītas ar šī te kulinārijas mantojuma izpēti, kas ir saistītas ar šo te jaunās pārtikas produktu ieviešanu mūsu dzīvē. Ja? Jaunā pārtika, tas nekas jau nav jauns, ja? Tātad mēs strādājam pie jaunu recepšu izgatavošanas sadarbībā ar mūsu vietējiem uzņēmējiem. Attīstam jaunus produktus un, protams, mēs arī skatāmies, lūk, kā mūsu iestrādnes, kā mūsu idejas mēs varam izmantot, lai piesaistītu šo te atbalstu no Eiropas fondiem. Europe Direct informācijas centri šogad ir īpaši aktīvi, jo jau pēc diviem mēnešiem, 25. maijā, notiks Eiropas vēlēšanas. Jāpiemin, ka iepriekšējās Eiroparlamenta vēlēšanas 2014. Gadā neiepriecināja ar vēlēšanu aktivitāti. Vien mazākā trešdaļa balstiesīgo veica savu izvēli vēlēšanās. Austrumlatgales Eiropas Savienības informācijas centri atrodas Rēzeknes novada pašvaldības ēkā ar atbalsta punktiem Rēzeknes centrālajā bibliotēkā un Preiļu galvenajā bibliotēkā. Palikuši tikai 4 mēneši līdz vērienīgā Ventspils mūzikas vidusskolas ar koncertzāles funkciju projekta noslēgumam. Aktīvi noris pēdējie būvdarbi, kā arī darbs pie ērģeļu uzstādīšanas. Vizītē Ventspilī bija ieradies Vācijas ērģeļu būvnieks Johannes Klais, kurš bija patīkami pārsteigts par redzēto. Un vairāk par koncertzāles projekta norisi stāsta Kurzemes televīzija. Ērģeļu būvētājs no Vācijas Ventspilī ieradies ar mērķi izvērtēt, kādu uzlabojumu vēl nepieciešama veikt un apskatīt, kā koncertzālē Latvijā norit pats darbs pie ērģeļu būvniecības. Pēdējo reizi viņš pilsētā viesojās pirms 2 gadiem, tikko kā projekta sākuma stadijā, tāpēc bija patīkami pārsteigts par šeit paveikto un redzēto. Es biju tiešām pārsteigts par šīs zāles skaistumu. Izskatās ļoti iespaidīgi jau no ārpuses. Var jau vietām redzēt zelta jumtu, kurš vizuļo no attāluma. Bet mans viedoklis ir, ka šī ir visiespaidīgākā mūzikas skola, ko es jebkad esmu redzējis visā pasaulē. Un es domāju, ka jums noteikti ar to ir jābūt lepniem. Es mīlu šeit strādāt, jūtos ļoti pagodināts, ka man ir iespēja strādāt šeit Ventspilī. Un šis ir lielisks projekts. Johannes uzsver, ka ir ļoti priecīgs par sadarbību ar latviešu ērģeļu būvnieku Jāni Kalniņu. Viņš ir zinošs speciālists, no kura nāk vērtīgi padomi. Abu komandu sadarbība ir patiešām aizraujošs process. Līdz šim gan Jāņa Kalniņa, gan Johannesa Klaisa darbnīcas pie projekta strādāja katru par sevi. Viena komanda Latvijā, viena Vācijā, bet šeit to visu kopīgi attīstot un realizējot dzīvē, koncertzālē viņi ir vienoti kā viens veselums. Mūsu daļa šajā projektā bija uzbūvēt visu konstrukciju, tas, ko viņas lāgavērk, tātad visas balsta konstrukcijas, sastatņus, iekšējās konstrukcijas plēšas, gaisa kanāls, gaisa apgādes sistēma. Un tad mēs, protams, arī tagad strādājam pie montāžas. Arī Jānis Kalniņš uzsver, ka sadarbība ir laba, jo abi ir amatnieki un profesionālā joma ir tā, kas vieno. Bet šajā pat dienā tika rīkot arī iknedēļas sapulce, kur kopā sanāca tie pārstāvji, kur strādā pie projekta attīstības. Viens no sapulces dalībniekiem – arhitekts Dēvids Kuks. Mēs ceram, ka būsim atvērti jau jūlija vidū. Darbs šobrīd norit ļoti ātri. Protams, kad šeit stāvi, tas nav redzams, bet ērģeles, kas mums ir aiz muguras, pie tām jau notiek darbs. Krēsli jau ir gatavi. Akustikas elementi būs pabeigti tad, kad ērģeles būs gatavs. Vissarežģītākais process šajā projektā, Dēvids saka, ir jumts. Tā ģeometrija ir ļoti sarežģīta. Arī ziema nav bijusi īpaši labvēlīga, kuras dēļ tika zaudēts daudz laika. Darbs pie jumta pabeigšanas tiek plānots līdz pat aprīļa beigām. To palaist garām nebūs iespējams, jo tas būs izveidots īpašā krāsā – zelta. Turklāt saulainā laikā tas mirdzēs. Šobrīd ir tāds kā projekta pats saspringtākais laiks. Jā, tā tas ir. Kad visi strādā pie ēkas, viņiem ir jautājumi, vai tas ir pilnībā pabeigts, vai tas vēl ir tikai procesā. Ikdienā nepieciešama nepārtraukta saruna ar klientu un izpildītāju.
lai saprastu, kā virzās konkrētā būvniecības fāze. Projekts no tā, kā tas ticis uzlikts uz papīra pirms realizēšanas, salīdzinājumā ar to, kā ir tagad, daudz nav izmainīts. Ir mainījušās tikai dažādas detaļas, bet tas viss ir veikts ar klienta un izpildītāja savstarpēju vienošanos. Tas plāns man šobrīd izskatās tāds, ka martā, aprīlī ērģeļu montāža tiek pabeigta pilnībā, un tad maijs, jūnijs mums paliek skaņošanai, intonēšanai, kas prasa ļoti lielu un nopietnu darbu, un arī citu cilvēku iesaisti. Un 30. jūnijā mēs plānojam, ka ērģeļs pēc plānta, kas līguma arī paredzēts, tiks nodots pilnībā eksploatācijā. Vēl tikai mazliet un vērienīgais projekts, kurš Ventspilī tika uzsākts 2017. Gada februārī, būs pilnībā pabeigts. Tā kopā apvienos Ventspils mūzikas skolas kolektīvu un audzēkņus. Ventspilniekiem un viesiem tiks piedāvāta bagātīga kultūras programma. Ar šo ziņu no Ventspils Latvijas ziņas nu ir izskanējušas. Turpinājumā skatieties informatīvi izklaidējošo raidījumu Ikdiena. Labvakar, Santa! Kādus tematus šovakar aplūkosiet? Labvakar, Elīna! Labvakar, RTV skatītāji! Šovakar raidījumā Ikdiena atzīmēsim lielo dienu ķegumu pusē, dosimies uz Raunu, iemēģināt ropu makaronu gatavošanā un meklēsim atbildi uz jautājumu, kādas veselības pārbaudes jāveic, ja vēlies kļūt par veģetārieti. Palieciet kopā ar kanālu RTV un tiekamies! Paldies, Santa, un palieciet skatītāji kopā ar kanālu RTV. Par citiem notikumiem savukārt ziņosim jau atkal rītvakar. Visu labu!